Mēs pagājuši nelielu tam iemeslu pēc, ka notika sazināšana radio naba. Radio naba klausītāji ēterā klausās kaujas noris, saņem komentārus par šo pasākumu. Jūs redzējāt to, kā uzbrucēji šķērso šo tēsu grādi, nonāk pie palisāža laužās vārtiem. Jebkurā pilī, jebkurā nocietinā vārti ir vājākais punkts, uz kuriem arī parasti uzbrucēji. Šī gadījumā ir redzams ļoti drīz notiks ielaušanās. Nāves ir izslēgušas no spēles vairākus karotājus, kas ir saņēmuši. Ļoti interesants ierocis līdz šim, tāds pie mums kaujās redzēts nebija. Tas ar sarkanu krustos mugurs. Jā, viņš ir ādur, kaujas ādurs. Šādi ieroči nebija. Nevarēja sadauzīt bruņas. Bet tas arī nebija vajadzīgs. Jā, uzdevums bija sadragāt iekšēju kaulus. Izmantot aizsargu koncentrēšanos uz vārtiem. Mūriņu žogam nocietinājumā ar improvizētām pretēm. Vienu no šiem te uzbrucējiem izkaps arī izslēgts. Pēc izskatās, ka viņš vai nu ir uzķēries, uzrāvies, vai vienkārši ignori. Jā, šie inovētēs, dažkārt noteikti, kas ir redzējuši. Kas ir tie cilvēki, kas gāžās pāri šiem te nocietinājumiem, un pret kuriem ir vērsta liela aizstāvju enerģija. Jo šāds balons ir pasniegts tiem, kas pirmo ielaužās pāri nocietinājumā. Un šeit piedalās arī ne tikai puiši, bet ir arī dāmas, jūs redzat? Dāmas ir ne tikai lokšāvēja starpā, bet arī smoguļi. Kuļņot to kājnieku starpā. Vai, ka tur viens tas ar to akmeni rodā. Varbūt es jums nemēģināšu tādēļ precīzi viņu noraksturot. Mēģiniet atšifrēt paši. Ne, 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 ne
Tā skatītāji noteikti var pēc kādām veiksmīgām vai interesantām epizodēm atbalstīt savus atbalstāmos sarkanie atbalstu uzbrucējus, zaļie uzbrucējus. Viņi atbalsta aizstāvus. Ļoti labi, ļoti labi. Saņemamies! Okay. Nesapliešieties skatītāji savā starpā. Thank you.